Un vēl ļoti svarīgi ir tas, ka mums ir jāpriecājas, mums ir jādejo, mums ir jāstaigā svārkos, nu labi, šodien ir bikses, bet būtībā jāstaigā svārkos, un jāvibrē sevi, un jādejo, un jāpriecājas. Tas ir pats svarīgākais, ko es gribu pateikt, kā mēs varam sevi nenocenot, ieiet savā galvā, izveidot savu karaļvalsti un uzlikt pašām un viena otrai savu kroni. Tā kā meitenes mīļās, es visas jūs šeit kronēju par karalienēm.